Re! Viss ēters ir te! Jūrmalā Raiņu un Aspazijas vasarnīcā valda Itālijas gaisotne. Dante Salagieri biedrības mākslinieki izstādē Rainis un sapnis par Itāliju gleznās grafikās, pasteļzīmējumos un medaļās atklājas dienvidzemes valdzinājums. Tas ir atmosfēra, tas ir krāsa ļoti svarīga. Nu, un ūdens arī atspīdumu. Man ļoti, kas saka, fascinē atspīdumu. Mēs atrodamies Raiņu muzejā, skatos uz to brīnišķīgo fotogrāfiju, kur Raiņas ir Venēcijā. Tas ir San Marko laukums, kur viņi stāv faktiski. Un šis ir tāds Ponte de Diavola, tas ir Velna tiltiņš. Mēs ar Aleksiju tādā ziņā esam plenēru mākslinieki. Divi darbi no šīs izstādes ir tapuši pēc iespaidiem. Mēs biju pieņemsim 2007. Gadā tieši Venēcijā karnevāla laikā. Dantes biedrības biedri izvēlējās šo darbiņu kā veltījumu Rainim. Izstādē piedalās 12 Dante Salagieri biedrības mākslinieki, bet pati biedrība izveidota jau pagājušā gadsimtā ar mērķi popularizēt Itālijas kultūru. Dantes biedrība ir dibināta pirmās Latvijas brīvās laikos 30. Gados, un tas mērķis bija tā kā apvienot intelektuāļus, kultūras, dažādu nozaru pārstāvus jau tajā laikā. Šī saikne ir ļoti spēcīga arī mūsdienās. Biedrība nodarbojās ar kultūras popularizāciju, veidojot saikni starp Latviju un Itāliju. Mākslinieku veikumu papildina materiāli no rakstniecības un mūzikas muzeja kolekcijas par Raiņa ceļojumiem uz Itāliju. Rainim jau īstajā Itālijā būt ir izdevies diezgan maz. Rainis dodas uz Milānu, Rainis dodas uz šim ziemeļu pilsētiņām dažām, bet dziļāk doties iekšā Itālijā Raini kaut kas mazliet attur. Un tādēļ arī mūsu izstādē, kā tāds centrālais akcents, ir Rainis, vienīgā viņa fotogrāfija Itālijā, Svētā Marka laukumā Venēcijā kopā ar saviem draugiem. Un vēl, protams, ir viens kopīgs, varbūt tāds Itālijas un Raiņa akcents, nu tas ir Dante. Dante trimdinieks, Rainis trimdinieks. Arī Raiņa personiskajā bibliotekā glabājas reprodukcijas lapa ar prerafaelītu mākslinieku Rosetti, gleznoto Dantes Beatriči. Raiņa un Aspazijas vasarnīcā izstāde būs aplūkojama līdz maijam. Papildus tai apmeklētāji var iepazīt arī fotogrāfa Aiva Šmuldara izstādi Kaprīzes, kuras darbi veidot ar montāžas paņēmienu. Aneta Lesīte, Uģis Jakubāns, Latvijas televīzija.